Augstgodājums prezidents, augstgodājums ministra prezidents, godājums saimnes deputāti, ministri, visi klātesošie. Man paties prieks un ļoti liels gods būt šeit klāt kopā ar jums. Un tā kā es esmu pēdējais, visi noguruši, lūdzu uzskatiet šo par tādu desertu. Šeit būs daudz bildes, tāpēc aicinu skatīties uz ekrānu. Mēs runāsim tikai par dažiem aspektiem, bet diezgan tādā plašā variantā. Un vienkārši es gribēju pašā sākumā ievadā iezīmēt, ka tajā visā lielā kompozīcija, kur ir cilvēku drošība, tas sniedzas no individuālās drošības, ģimenes drošības, sabiedrības drošības, valsts drošības, starptautiskās drošības un planetārās drošības, sabiedrības drošība ir viens no ļoti svarīgiem elementiem. Tas jautājums ir man vienmēr jau vairāk droši kā 30 gadu, bija tādā praktiskā plāksne, kā šie procesi notiek un ko vajadzētu darīt. Un šodien mēs varam pateikt, ka pateicoties kognitīvai zinātnei un tiem daudziem pētījumiem un tiem ļoti sarežģītiem aparātiem, kas mēra, kas mūsos notiek, mēs varam pateikt vairākus secinājumus, kas ļoti ietekmē šos procesus. Tad pirmam kārtām svarīgi ir tas, ka cilvēks, mēs visi esam dinamiskā sistēma, nevis statiskā sistēma, kā piemēram ir dators. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja dators vai skeners paņem un ieskanē lapu, un to, nu, kas ir uz lapas, tas arī ir tur tajā failā. Mēs realitāti darām pavisam kaut kā citādi. Mēs ļoti izkalpojam to, ko mēs redzam. Mums īstenībā mēs taisām dekompozīciju, mēs vienkāršojam un mēs izmantojam iekšējus modeļus. Un, lai varētu to saprast labāk, nu, tas veids to var saprast tā. Piemēram, ir smiltis un ir lietus, kas vienmērīgi gāžas uz tam smiltīm. Un statiskā sistēma katra lāsītē paliks tajā pašā vietā. Bet dinamiskajā sistēmā notiks tas, izveidosies reliefs. Tas ir tas, kā darbojas mūsu to, ko mēs saucām par apziņas un zemapziņas kompleksu. Vai tā kognitīva darbība. Un tam ir vairāk rezultātu. Viens rezultāts ir burvīgs. Mēs joprojām, ja pat apvieno visjaudīgākos dators visā pasaulē saliek vienā, tad cilvēks, vidējais cilvēks, viņa smadzenes ir stiprāk par to datoru. Kaut vai ātrumā datori jau sen ir pārsniegoši. Bet ir otra problēma. Tā problēma ir tāda, ka tieši dažādu apziņu stereotipu veidošanu vai to reliefu, viņi bāzē veido pamatu priekš konfliktiem, jo mums ir raksturīgs kļūdīties komunikācija. Tā ir mūsu daba. Un mums patiesībā diezgan grūti vispār šo pasauli izprast. Un varbūt tas centrālais moments, kas ir šodien šajā manā prezentācijā, tas ir šis modelis. Tas ir 5 stadiju modelis. Jo objektīvi tie apziņas stereotipi, kas mūsos ir, viņi veido mums tādas tā kā aizdomas, šaubas, mēs skatāmies, tas tur cilvēks, viņš ir tāds ļoti, ļoti aizdomīgs. Un tajā brīdī mēs pastiprinām to, teiksim, izliekumu šajā vietā. Un mēs sākam dalīt cilvēkus uz mēs un viņi, rodās dubult standarti, un mēs jau sakām, ka mēs jau esam labi, ka viņi ir jauni, viņi ir ienaidnieki, viņi visi slikti. Ja? Un rezultātā parādās, tas pāriet no iekšējās pasaules ārējā, tas realizējās jau reālais problēmās, un gal galā tas aiziet līdz tādai lietai, ka neiecietība un naids. Un tā savukārt, neiroloģiski tas ir zināms, tā ir viena milzīga problēma. Kāpēc? Tāpēc, ka tā faktiski bloķē to, kas mūsos ir loģisks, racionāls, prātīgs, un policijas cilvēki noteikti neļaus samelot, tad, kad mēs jautājam cilvēkiem, ka viņi kaut ko izdara, a, kāpēc jūs to darījat? Es nezinu. Jo tie mehānismi tajā brīdī ir nobloķēti, naids. Un tad parādās nākamais vardarbība. Un vienmēr ir šādas 5 stadiju tā secība. Apskatīsimies to uz piemēriem. Tad viens piemērs, es gribu pateikt, ka tie piemēri ir, šeit nav nekāda otro pakāpes ideju aiz tiem piemēriem, vai es noteikti negribu nekādu aizvainot, tie vienkārši ir piemēri. Jā, viens piemērs, kā darbojas šeit šis modelis, paņemsim 13. Janvāra notikumus 2009. Gada. Jo šeit visas tās lietas,
Tātad, kas ir šajā modelī, visas tika parādītas, sabiedrība tika sašķelt uz divām daļām, mēs un viņi. Mēs labie un kas ir sliktie, sliktās ir politiskas partijas, sliktā ir Saima. Un Saima ir jāatlaiž. Tas tika uzkurināts un man tas bija absolūti acim redzami, ka jā, tā enerģija, kas tajā laukumā bija uzkarsēta, netiek nekādā veidā transformēta kaut kādā pozitīvajā veidā, ka būs grautība. Tā arī notika. Nu, tas bija tātad, otrs gadījums, kas bija vēl tātad, pagātnē 2004. Gadā. Tā bija liela krīze, varbūt, kas atcerās. Un paldies Dievam, ja es nemaldos 45 tūkstoši protestētāju, priekš Rīgas tas arī ir ārkārtīgi daudz. Kaut vai tie skaitļi atšķirās uz dažādiem, jā, bet milzīgs skaits cilvēki, kas ir kā ārā uz ielas, un tieši visi tie procesi attīstījās. Un paldies Dievam, Latvijas valdība, viņi saprata, ka kaut ko ir darīt. Tik izveidot īpaši strateģiskā grupa un izstrādāt stratēģiju, kur pamatā bija komunikatīvas lietas, gan tiešā komunikācija, gan sadarbība ar skolām, gan publiski un nepubliski pasākumi, mēdīdāps un pat bija vienkārši reklāma, kas bija izvietota PBK. Un te es vēl pateiktu, ka ļoti interesanti, ka pirmais Baltijas kanāls nospēlēja milzīgi pozitīvu lomu tajā. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija tas kanāls, kur mums cilvēki uzticējās. Un mēs varējām izmantot šo kanālu, kas tas nebūtu paradoksāli, to lietu nokomunicēt. Bet tātad šis modelis parādā vēl ļoti daudz dažādas secinājumus. Piemēram, mūsdienu pasaulē, kur ir ļoti daudz komunikācijas, kas ir internetā, soctīkļi un tā tālāk, un notiek sabiedrības radikalizācija. Un zinātnieki ir pētījuši un viņi jautāja, kāpēc notiek tā radikalizācija, kur ir tās atbildes? Nu, atbilde ir diezgan vienkārši. Jo mums skaidrs, ka tie cilvēki, kas ir draugi, viņiem ir līdzīgi domāšanas stereotipi, viņiem līdzīgi iekšējie stereotipi, apziņas stereotipi līdzīgi, un tad viņi kaut komunicē savu starpā, viņi pastiprina viens otru. Jā, tā ir problēma, ka mums trūkst tā daudzveidība, kadreiz teiktu pluralismu trūkst. Tas pats attiecas arī uz mēdiem, protams. Jā. Un mums jāsaprot, ka arī terorismu zināmā mērā ir sekas, jo tas terorismus ir galvā. Un apkarot ar tikai vienīgi ar vardarbīgām vai, nu, teiksim, ar vārdu vai kaut ko tam, līdzīgi nav iespējams, jo tas ir iekšā. Mēs varam pateikt, teiksim, smacenēs, vai mēs varam pateikt sirdī, nu, tā ir tā problēma. Un tagad, nu, tas deserts, tas saldais ēdienis. Ja mēs skatāmies uz Latvijas vai Latvijai tas problēmas, vai ir tie izaicinājumi, kas ir saistīti ar sabiedrības drošību, tieši šajā kontekstā, par kuru es runāju. Tad mums jāuzdod tāds jautājums. Vai ir lielas grupas ar dažiem apziņas stereotipiem Latvijā? Es teiktu, man šķiet, ka jā. Man liekas, ka katrs tā saprot. Vai šo grupu ir akceptējumi mehanismi, kā tos harmonizēt? Es domāju, ka nē. Un vai mums ir komunikācija, kur veido kopīgas vērtības, es domāju, ka valsts vārdā. Es domāju, ka noteikti tā nav pieteikta. Un, protams, ka nav laika, tas ir tikai tāds viens solis, lai par to parunāt, runāt par tiem procesiem, kas man ļoti uztrauc šajā kontekstā. Jo parlamentārā republikā mūsu politiska vide tiek raksturotas sakējuši skaitļi. Pilnībā uzticās politiskajām partijām 0,8%. Pilnībā uzticās Saimai 0,7%. Tad vēlreiz gribu atkārtot, tad Saimai parlaments. Mēs dzīvojam parlamentārajā republikā. Tas ir svarīgākais demokrātijas mehānisms. Bet 37% cilvēku uzskata parlamentu par visnegodīgāko valsts iestādi. Manuprāt, tie skaitļi, tā ir vienkārši katastrofa. Katastrofa kādā kontekstā? Jo tieši tas ir tas destruktīvs stereotips, kur viegli var izmantot pret mūsu valsti. Tas ir, es teiktu, tā ļoti liels draudz. Un tas arī parāda to, ka mums faktiski nepietiek tas komunikācijas varai ar sabiedrību. Tur ir milzīga problēma. Un tāpēc man ir pilnīgi skaidrs, ka valsts valdība nevar būt un vienkārši nedrīkst būt reaktīva.
Jo, ja valsts pati neveido mērķtiecīgu un tādu komunikāciju, kur viens cilvēks, tad to dara kādi citi, jo tukša vieta nav. Jā, un tas nozīmē, ka vienkārši valsts pat nevar pastāvēt tīri geogrāfiski, jo valsts tie cilvēki ar kopīgu atbildību un kopīgu pārliecību. Un ja mēs runājam par, par tiem risinājumiem, tad tas ir pilnīgi skaidrs, ka valstī ir nepieciešama vienota un efektīva mērķtiecīga komunikācija, izstrādājot stratēģijas priekš katras mērķa grupas. Un šeit nav runa ne par propagandu, ne kontrapropagandu, jo komunikācija nāk no vārda komunis un komunis kopīgais, jo tas ir ceļš ar divpusēju kustību. Un tieši noslēdzot, es gribu pateikt to, ka šai komunikācijai kā svarīgākam elementam ir jābūt tieši skaidrai nākotnes vīzijai. Un, manuprāt, šodienas tēma, kas ir tādā fantastiskā, kas ir cilvēkdrošība, manuprāt, tā var būt par fundamentālo pamatu Latvijas valsts nākotnes vīzijai. Kāpēc? Tāpēc, kā mēs visi, un mēs arī katrs, mēs gribam drošu nākotni sev un saviem bērniem. Un drošu nākotni ne tikai kā nācijai, bet arī ekonomiski un sociāli un citos aspektos. Un šīs koncepts, manuprāt, ir to uztver visas dažādas grupas mūsu sabiedrībā. Pat ar ļoti atšķirīgiem mūsu apziņas un zemapziņas stereotipiem. Paldies!